Esiet sveicināti RTV skatītāji! Prieks ar jums tikties trešdienā! Šovakar stāstīsim par dzīvnieku kapsētām, kāpēc Latvijā ir pieejams tikai trīs un vai ar to pietiek. Ciemosimies pie zemnieku saimniecības Zīļas saimnieka, kuram ir kāda interesanta aizraušanās – rakstainu dūraņu kolekcionēšana. Un dosimies uz Cesvaines pili, kura pēc 2002. Gada postošā ugunsgrēka pamazām atdzimst no jauna. Gadīgiem mājdzīvnieku saimniekiem viņu mīļdzīvnieks gadu gaitā kļūst par nozīmīgu ģimenes locekli. Tāpēc brīdī, kad dzīvnieciņš dodas uz citiem medību laukiem, var rasties jautājums, kur tad lolojumu īsti apglabāt. Izrādās, ka Latvijā šobrīd šim mērķim ir pieejams vien trīs dzīvnieku kapsētas. Vai ar to pietiek un kā vēl iespējams rīkoties šādās situācijās, par to rubrikā Labākai ikdienai. Šodien Gulbenē netālu no pilsētas vecajiem kapiem pirmie apbedījumi veikti no jauna izveidotajā dzīvnieku kapsētā. Agrāk šeit bijusi nekopta pļava, bet no aptuveni 2000 kvadrātmetru lielajā teritorijā Gulbenes novada iedzīvotājiem pieejama labiekārtota vieta, kur legāli apglabāt savus mirušos mīļdzīvniekus. Varbūt, ka kāds iet uz saviem tuvinieku kapiņiem un pireiz var arī atnākt pie sava mīļdzīvnieciņa. Šī ir pirmā dzīvnieku kapsēta Latvijā, kur izveidojas un par kuru rūpē dzīvnieku aizsardzības biedrība. Iecer īstenota, realizējot projektu, taču par dzīvnieku apglabāšanu šeit gulbeniešiem jāmaksā nebūs. Cilvēkiem ir jādot iespējas ceļš tiem, kas dzīvo dzīvokļos, viņiem nav kur savus mīļdzīvniekus likt. Un arī tagad pēdējā laikā tas ir tik ļoti aktuāli, kad vairs nenomet tā, kā varbūt kādreiz daudzus gadus atpakaļ, kad tas nebija tik aktuāli. Nu, suns ir suns, kas tad tas ir tāds vienkārši kaut kāds mājas sargs, kuru piesien pie ķēdes, ja? Tagad tas ir daudz savādāk, viņi daudz mīļāki un cilvēki vienkārši nevis dzīvnieki mīļāki, bet cilvēki vienkārši ir sapratuši, ka tas ir viņu ģimenes loceklis. Dzīvnieku aizsardzības biedrības vadītājs stāsta, izveidot dzīvnieku kapsētu ir sarežģīts process. Nepieciešami dažādi saskaņojumi. Viens no galvenajiem nosacījumiem ir gruntsūdeņu līmenis, kas nedrīkst pārsniegt 2 metru atzīmi, kā arī tūmā nedrīkst būt dzīvojamās mājas, kuru iemītnieki uzturā lieto ūdeni no akas. Arī Cēsu novada pašvaldībā stāsta, dzīvnieku kapsētas izveidošana savulaik bijis pamatīgs izaicinājums. Šeit mūžībā devušos lolojumu dzīvniekus iespējams apglabāt jau kopš 2005. Gada. Tagad jau mēs redzam, ka cilvēki to ir ļoti iecienījuši. Mums ir vairāk nekā 500 abedījumu šajā te oriģinālajā, kā mēs to jau varam saukt, vecajā kapsētas zonā, kas ir 3000 kvadrātmetru. Tāpēc mēs tepat blakus atklājām jaunu, arī 3000 kvadrātmetru abedījumu zonu. Cēsu novada pašvaldība lēmumu veidot dzīvnieku kapsētu pieņēmusi, jo interesi par šādu pakalpojumu izrādījuši pilsētas iedzīvotāji. Pašvaldība šim mērķim atvēlējusi zemi un ikdienā veic šīs teritorijas uzturēšanas darbus. Savus mīļdzīvniekus šeit var apglabāt Cēsu novada iedzīvotāji. Bieži vien cilvēki varbūt nezinu, domājot, ka tas ir kaut kāds ļoti dārgs pakalpojums vai augsta šīta nodeva. Mums ir bijuši arī nosacīti nelegāli abedījumi šeit, kad mēs atnākam un ir uzradusies jauna kopiņa, bet, protams, ka mēs viņu neaiztiekam un neko nedaram. Tā pieteikšanās ir vienkārši, lai mēs varam ierādīt kapu vietiņu. Izrakšana gan ir katra paša cilvēka ziņā. Un tad mēs uzliekam tādas zaļas zīmītes ar norādu un bultiņu, ka šeit ir tad, tas nākamais abedījums, lai tad, kad cilvēki nāk, lai viņi var šos savus mīluļus apglabāt. Tas, ko mēs arī praktizējam, ir, ka mēs ļaujam arī rezervēt vairāk šīs vietas. Ja kādā ģimenē ir vairāk mīluļi, tad lai viņi var nosacīt atdusēties kopā. Kā šobrīd paredz noteikumi, mirušos lolojumu dzīvniekus ir atļauts apglabāt teritorijā, kur tie ir dzīvojuši, ja tā pieder saimniekam, kā arī, ja teritorija nav publiski pieejama un tā neatrodas ūdens objektu tūmā. Citos gadījumos mīļdzīvniekus drīkst apglabāt tikai oficiāli reģistrētās dzīvnieku kapsētās. Šajās kapsētās var apglabāt vai dzīvnieku līķus vai viņu pelnus, un šie te dzīvnieki ir lolojumu dzīvnieki, ar ko mēs pamatā saprotam suņi, kaķi, vēl kādi mājdzīvnieki, kāds putniņš, vienalga, kāds tur ir. Un arī ir zirgu dzimtas dzīvnieki pieļaut. Jā, lai gan viņi ir lauksainiecības dzīvnieki, tomēr zirgs ir kā lolojuma dzīvnieks arī, un līdz ar to arī ir šāda iespēja. Savu mīļdzīvnieku tomēr nevajadzētu apglabāt tā vienkārši mežā vai vietās, kur pārvietojas cilvēki, kā arī tās ir brīvi pieejamas citiem dzīvniekiem. Tas tiešām var radīt kaitējumu apkārtējai videi.
cik tad dziļi mēs tur viņu aprokam. Un, protams, kad ir arī iespēja, ka kādi citi meža dzīvnieki vai citi mīļdzīvnieki aiziet viņus un atrok, jo viņš jau šo te smaku sajūt. Un arī tas, ka tomēr nu, dzīvnieku līdz viņu sadalīšanās procesā nu, notiek kaut kāds izmaiņas un kaut kādā veidā jau viņš šo te dabu piesārņo. Ja mājdzīvnieku saimniekam nav iespēja to pienācīgi apglabāt, tad pārtikas veterinārijā dienestā iesaka mirušo ķermeni kremēt. Šādā veidā noteikti nepiesārņo vidi tieši aprokot, ja? Un varbūt tieši pa šādiem pakalpojumiem, jo ir šie te noslēdz, es zinu, kad ir veterinārās klīnikas, kas ir noslēgušas līgumus ar šiem te dzīvnieku blakus produktu savācējiem, tātad viņi savāc šos te dzīvnieciņus, kas ir nomieruši klīnikā, vai viņi ir eitanizēti, tātad viņi sasaldē, uzglabā un pēc tam nodod šiem te uzņēmumiem, kas viņus nu, iznīcina viņam vien zināmā kārtība. Trešā vieta Latvijā, kur šobrīd oficiāli iespējams apglabāt savus mīļdzīvniekus, ir kapsēta citi medību lauki. Tuvākajos gados dzīvnieku kapsētas varētu tapt arī Liepājā un Daugavpilī. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Tālūk, visnotaļ aktuāls temats lolojumu dzīvnieku saimniekiem. Un ja arī tev ir padomā kāds interesants stāsts, varbūt kāds sasāpējis jautājums, droši ziņo mums. Bet nu pievēršamies hobijiem. Kolekcijas un aizraušanās jau mēdz būt dažādas. Ir lietas, kas varbūt vairāk raksturīgas sievietēm, ko viņas vēlas kolekcionēt, un ir, kas vairāk piederētos vīriešiem. Tieši tāpēc mani Vidzemes televīzijas kolēģi, esot apē, bija pārsteigti, ka rakstaini dūraini kolekcijas veidošana ir aizrāvusi visai nopietnu vīru – zemnieku saimniecības zīļu saimnieku Aigaru Bremzi. Šobrīd viņa kolekcijā ir ap 200 cimdu pāru, kas vākti vai no visas Latvijas. Savu aizraušanos zīļu saimnieks pamato ar to, ka tādējādi, nopērkot iepatikušos cimdus, viņš atbalsta to adītājs. Tā ir Latgala. Ļoti skaists dūrainis. Rekvinīcis dūrainis, ja? Nu, saplūst viss sīkšķis kopā ar rakstu, tu, nu, perfekti, smuki, nu. Lai arī šķiet, ka cimdu kolekcionēšana varētu būt tāda sievišķīgāka aizraušanās un īsti neiet kopā ar ražanā lauku saimnieku tēlu, tomēr nu jau gadus desmit. Aigars Bremze brauc ekspedīcijās pa Latviju, lai pirktu sev iepatikušos dūraiņus. Taujāts, kāpēc tie ir tomēr cimdi, kolekcionāra atbilde ir vaļsirdīga. Tie putni, viņi man galvā daudz, bet nu, izveidojusies ir jau pa kolekciju, nu, iet otrais simts, jau nopietni. Nu, tādā veidā mēģinam atbalstīt kultūru mantojumu, izdodas kaut ko izraut no kādas vecākas adītājas, vecmāmiņas. Nu, līdz ar to arī... Bet tā ir interese par cimdiem. Jā, nu, kāda es saku, kā 10 gadu vismaz apakai radās, atbalstot meiteni vecpiebalgā tādu Vitu Elksni, nopirkās divi pārīši. Nu, domu uzdāvināsim vienu pārīti atdāvināju, otrs ilgi čučēja. Sākumi bija šitie dūrainiši ar sirsniņām. Mūsu dzīve ir pelēcīga, saules maz šeit, nav Spānija, ne Āfrika. Ja? Nu, skatoties uz dūraiņiem, nu, tā krāsu bagātība ir visneiedomājamākā un kombinācijas visneiedomājamākās stili, tehnikas, es saku, dažādas rakstu, baltu rakstu zīmes iekšā. Ja? Par katru cimdu pāri kolicināram ir savs stāsts gan par tādītāju, gan arī cimdu rakstiem. Vecais šūniņa raksts, penderīts, nu, saucamais arī. Jūs pats arī tos rakstus zinat? Nu, kārtīgam latvietim būtu jāzina, kas ir jumīts, kas ir, kā saka, māra zīme, kas ir dieva zīme, kas ir, nu, svastika un tā tālāk. Te ir atkal, man liek, kādi gadi 4-5 apakaļ doma laukuma Ziemassvētku tirdziņā nopirkti. Nu, zīme, nu, ko viņi jums izsaka? Neko. Ar dabīgām krāstvielām un viņus sauc par lapaiņiem. Jo tā kā virsū saliktas, jā, lapiņas, jā, viena otrai pamīšas. Nu. Te ir apesmeitene atkal viena, jā, adījusi skaistriku. Šitādas te dūraiņas adīja 100 un 200 gadu apakaļ. Mamām, vecmāmām, turīgas kundzes, lai sniegs, kas ēdēja kamanās un nebirst, rokas nesalti, ja, garām, gariem valnīšiem, ja, nu, no baroneses braukāja tādiem. No.
Aigarbremzes saimniecības pamatnodarbošanās ir piena lopkopība, un tā kā iztiek bez palīgiem, tad darba lauku sētā un fermā ir daudz, un tad nu cimdi esot tie, kas dodot atslodzi un prieku. Es esmu piensaimnieks, jā. Esmu piensaimnieks, un tādā veidā arī mēģinu atvēsināt prātu un smadzenes no visa, kas ir sakrājies negatīvais savā saimniecībā, un izlaist kādreiz kādu loku pa Latviju, un redzēt kaut ko jaunu. Un tā arī notiek cimda medīšana kolekcijai, apceļojot Latviju un meklējot tieši tos rakstus, kas būtu raksturīgi konkrētajam novadam. Es braucu pa Latviju, patīk apceļot Latviju. Lielākoties arī iegriežos amatu mājās, iegriežos studijās dažādās, uz kuriem es braucu. Aizbraucu uz Kuldīgā, nopirku, ja, Kuldīgas reku, dūraiņi nākuši, ja, Kuldīgas raksts, ja, Kuldīgas dūraiņi bija, ja, nu, Sabi Kandavā nopirkti, ja, nu, tie ir laikam Kandavs, nu. Nu, tā, viņi no dažādām vadītājiem, no dažādām vietām ir, kad 3 gadu atpakaļ bijām Jaunpilī, no Jaunpils Ināra Bondare, reku ir no Jaunpils amatu mājas, reku skaisti dūraiņi ar kāziniekiem, jaunam pārim, puisim, meitenēm, kur savilkt rociņu kopā, varbūt jauno paudzi stumdīt un auklēt, nu. Un šo tautisko cimdu un rakstu krāšanu Aigars Bremzes saist arī ar savu tēvu māsas veikumu, kur savulaik devusies ekspedīcijās, lai pētītu tautas tarps. Un tā tapuši arī vairākas grāmatas, kurām viņi ir līdzautori. Kolekcionārs vērtē varbūt arī viņa ekspedīcijas, savukārt ļaus nākamajām paaudzēm iepazīt cimdu daudzveidību. Ar to mēs arī pasaulē izējam, jā, ar saviem tautas tarpiem, ar saviem rokdarbiem, ar dūraiņiem, ar savām etnogrāfiskām zeķēm. Viss neiedomājamo, kas rakstos kombinācijās, krāsās un stilos un tā tālāk. Ar to mēs arī izceļamies, jā, uz pasaules un Eiropas, kā saka, kultūru mantojuma fona. Nu. Jo tā ir milzīga mūsu bagātība, jo es saku, tāpat Eiropas dienvidu valstīs nav dūrēņu. Bet redzot kolekcionāru lielo interesi par cimdiem, neviļš šrodas jautājums, vai nav interesi arī pašam sākt adīt? Nu, diemžēl nevēl, bet dzīve nopirkta tika un es domāju, vod, sākšu, jāsāk, bet nu kaut kā, nu kaut kas jāmet malā, neatliek laika tai lietai, bet nu, interesi ir rakstu, grūtai. Rakstu, zināt? Nu, rakstu, reku ir, vai, ir, ko izpausties ir, vai dieni. Lai arī kolekcija jau ir apjomīga, Aigars Bremzes atzīst, ka ir vēl daudz novadu, kur vēl vajadzētu pabūt, un kuras puses rakstainos dūraiņus piepulcēt jau tā krāsainajai kolekcijai. Tāpēc vēl priekšā ceļš uz Kurzemes pusi – Nīcu, Rucavu un arī Latgali. Bet nu laiks doties uz vienu no izcilākajām Vidzemes kultūrvēstures un arhitektūras pērlēm – Cesvaines pili. Pagājuši jau 17 gadi, kopš pili pamatīgi izpostīja ugunsgrēks, bet nu tā soli pa solim atzīmst no jauna. Šobrīd tur norit vēl pēdējie jumta rekonstrukcijas darbi, savukārt ugunsgrēkā bojātie akmeņi pārvērsti laikmetīgās mākslas objektos. Līdztek uz Cesvaines pils jumta centrālās daļas atjaunošanas darbiem, kas projekta gaismas ceļš cauri gadsimtiem ietveros tūdaļ noslēgsies, uzstādīti arī 3 izgaismoti informatīvie stendi un akmeņkeļa Arta Kerliņa veidots laikmetīgās mākslas objekts, kura tapšanā izmantoti vecie demontētie pils akmeņi, kas tika bojāti 2002. Gada postošajā ugunsgrēkā. Izmantoti materiāli, kuri nāk no Cesvaines pils, kuri ir ārkārtīgi cietuši ugunsgrēka laikā. Tātad šie akmeņi, kur ir augstums un karstums, viņi ir saplaisājuši un vairāk nav iespējami viņu restaurāciju. Un lai šī Cesvaines pils sastāvdaļa neaiziet kaut kur nebūtībā, tāpēc arī tapa šī ideja par šādu objektu veidošanu. Un tas ir akmens, tās ir koka detaļas, arī kaut kas mazlietiņi no metāla kalumiem, kuri nav vienkārši izmantojami restaurācijā. Konkrētais mākslas objekts būs nevien estētisks, bet pildīs arī atpūtas vietas funkciju.
Kā stāsta Daiga Matroze, kurai Cesvaines pils atzimšana visu šo 17 gadu laikā kļūsi par nesautīgu sirdsdarbu, nākotnē varētu tapt vēl kāds laikmetīgās mākslas objekts. Mums ir tapis šobrīd viens mākslas objekts, un ar cerību, ka tas nākotnē arī turpināsies, jo, protams, visam pamatā ir finansējums. Šie akmeņi konkrēti nāk no ziemeļu pils ziemeļu puses frontoniem, kur ugunsgrēka laikā arī nogāzās, tad šī te karstuma nav ūdens rezultātā. Un, lai viņi nestāvētu muzeja krājumu skapī un būtu pat vienmēr aplūkojami apmeklētājiem, tad arī tapalūk šī te ideja par šādiem te mākslas darbiem. Savukārt izgaismoties stendi vēsta par Cesvaines pils vēsturi, atjaunošanas gaitu pēc ugunsgrēka, šo darbu veicējiem un citiem nozīmīgiem faktiem, kas papildināti ar zīmīgām fotogrāfijām. Kopumā pils atjaunošanai laika posmā no 2002. Gada 5. Decembra līdz šodienai ieguldīti teju 2,5 miljonu eiro. Mēs rakstam arī ļoti daudz mazos projektus. Tā ir mazā naudiņa, ar ko mēs ļoti daudz varam paveikt, bet pilī ir piemēram centrālās daļas jumts, nu ko nevar ne ar 1000, ne ar 10 000, pat ar 100 000 mums nepietiek. Braucam gan uz dažādām iestādēm, meklējam sadarbības partnerus, kā pie šī projekta, piemēram, kas ir gaišanas ceļš caur gadsimtiem, mēs vairākas reizes tikām braukuši uz ministriju un pierādījuši savu ideju, ka mums vajadzīga tā pils, ka mums šeit ir turisti, ka mēs te būsim, pastāvēsim, un kopīgi ar Alūksni, kura uzņēmā šī projekta vadību, Gulbenes novadu, kur ir atjaunota jau Stāmerienes pils fasāde, un arī Smiltenes baznīca ir uzlikts jumts. Mēs kopīgi arī šo gaismas ceļu staigājam, ejam, palīdzam viens otram, un visi kopīgi arī sasniegsim savus rezultātus. Katlā Iveta Raimo darbu turpināšanai jau šobrīd ieskicēts arī nākamais pils atzimšanas projekts. Esam sagādājuši jau nākošo miljonu, kas ir atkal pārrobežu projekts ar Krieviju, kur vadošais partneris būs Daugavpils, un ir piesaistīti Pleskavas partneri, ar jums notiek aktīva darbība, un šobrīd jau ir izsludināts konkurss uz trešās kārtas būvdarbiem, kas jau būs iekšpusē, un kad mums sakārtosim iekšpusi, tad, protams, mēs visus turistus gaidīsim laipni iekšā pilī. Lepojoties ar Cesvaines pili, kas vienīgā no visām Baltijas pilīm iekļauta respektablajā Baranauska 19. Gadsimta otrās puses arhitektūras enciklopēdijā, Cesvainieši izvirza sev nākotnes vīziju – izveidot pili ar piederošo muižas kompleksu kā profesionālu kultūras un mākslas izstāžu centru Vidzemē. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija. Savu dzīves vidi pašu spēkiem uzlabo arī Jelgavas novada iedzīvotāji. Viņiem jau 8. Reizi ir iespēja piedalīties projekta konkursā Mēs savai videi. Un, kas interesanti, finansējums tiek piešķirts tikai materiāla iegādai, bet darbi tie jāveic saviem spēkiem. Šādā veidā iedzīvotājiem izdevies uzlabot 17 daudzdzīvokļu namus, stāvlaukumus un citas vietas novadā. Daudzdzīvokļu mājas un infrastruktūra ap tām laukos vēl nereti ir spilgti 20. Gadsimta liecinieki. Tomēr jaunā paaudze vēlas mūsdienīgāks un drošāks risinājums. Tā arī Elijas pagasta parka ielas jaunās māmiņas lēmušas piedalīties pašvaldības finansētā projekta konkursā Mēs savai videi. Jo mums bērni patiešām pagalmā ar vien vairāk un vairāk, jo ir ienākušas jaunas ģimenes ar bērniem. Un tas rotaļu laukuma stāvoklis bija ļoti, ļoti bēdīgs, jo kopš padomju laikiem nekas nebija darīts šajā laukumiņā. Nelielais rotaļu laukums projektā ir nedaudz labi iekārtots un atsvaidzināts, bet lielākais iegums esot izveidotā sēta starp rotaļu laukumu un automašīnām pilno pagalmu. Pēc sētas noteikti, jā, lai varētu atdalīt, kur bērniem laukums ir un kur automašīnām vieta. Paši ir bērni? Jā, divi. Projekta konkurss Mēs savai videi, kurā izdevumus izējai materiāliem finansē pašvaldība, bet iecerētos darbus veic paši iedzīvotāji, Jelgavas novadā notiek jau 8. Gadu. Šogad saņemti 36 pieteikumi, no kuriem atbalstītas 33 vēlmes 11 novada pagastos. Starp tiem arī kāpņu telpas remonts vienā no Vilces pagasta Austrumu ielas mājām. Pēdējais remonts šajā kāpņu telpā bijis pirms vairāk nekā 30 gadiem, un tā arī esot bijusi motivācija iemītniekiem vienoties kopīgā atjaunošanas darbā. Laiku pa laikam tāda ideja uzpildēja, ka vajag kaut ko saņemties un remontēt un tādā garā. Un tad kaimiņi uzrakstīja projektu, iesniedz novadā,
saņēmām līdzfinansējumu. Bet pašiem bija jādara? Pašiem bija jādara. Nu, strādnieki dārgi, meistari. Un tad paši, kurš ko var. Tās naudas jau nebija tik daudz, un tad katrs tik varēja no kaimiņiem tas piespēlēja. Tā beigās pa vasaru tapu viss. Viena no interesantākajām idejām tapusi Valgundes pagastu pelītēs. Tās saimnieks šajā konkursā piedalās jau otro reizi, soli pa solim veidojot vietu brīvdabas mācību klasei un bērnu un jauniešu nometņu rīkošanai. Nojuma ir paredzēta nometnes dalībniekiem. Nu, vairāk ir bāze tendēta uz to, kad arī projektā arī mēs rakstījām, ka tā, ka notiek nometnes, tad šeit būs ēdināšana bērniem, kur virs galvas būs jumts. Tieši tāpat arī varēs izmantot kā ārā mācību klasi. Kopējais finansējums projektu īstenošanai bija 23 000 eiro. Nedēļas nogalē pateicības pasākumā vērtēšanas komisijas ieskatā labākajiem projektiem tiks pasniegtas arī naudas balvas. Andris Pāns, Sandra Lētāna, Didis Pučs, TV Spektrs. Ar šo stāstu raidījumu arī noslēdzam, lai jums patīkams vakars kopā ar kanālu RTV un raidījumā ikdiena tiksimies atkal rītvakar. Atā!